Mani sauc Justīna Savicka. Kopā ar Latvijas radio ziņu dienestu un LSMLV es veidoju tēta projektu. Mans tētis 15 gadus, tātad visu manu bērnību, strādāja Īrijā, un tagad viņš ir atpakaļ. Šis ir stāsts par atgriešanos. Kā tas ir būt atpakaļ? Kā tas ir dzīvot kopā ar savu vīru? Mani tracināja, ka to ar mani nerunā. Un galu galā, kā atrast darbu? Bēri uz laiku. Es un mans brālis, savu tēti bērnībā, mēs redzējām vienu reizi gadā viņa atvaļinājumā. Un toreiz tas šķita normāli. Satikt savu tēvu, satikt savu vīru tikai Ziemassvētkos vai jaunajā gadā. Atgriežoties, atgriežas viss. Arī tie iemesli, kuru dēļ viņš aizbrauca prom. Šis noteikti ir personiskākais stāsts, ko es esmu veidojusi. Bet mans mērķis ir parādīt visu iespējami patiesi. Tā īstā uzdrošināšanās ir maniem vecākiem, jo viņu dzīvi redzēs visi. Tēta projekts ir dokumentāls stāsts 4 sērijās. Klausies Latvijas Radio 1, LSMLV un savā iemīļotajā podkāstu lietotnē.